Plānotā Madonas pilsētas kapu paplašināšana, grafveceļu un iespējamā krematorija izbūve radījusi izteiktu neapmierinātību daļai madoniešu, sevišķi blakus esošo māju īpašniekiem. Šis rajons vienkārši nomirst, ja? Jo ja mēs šeit ierīkojam jaunos kapus, tātad šim rajonam vairs nekādas pilsētā attīstības nebūs. Ja? Gribās, lai mūsu puse arī ienāk kaut kāda dzīvības, nezinu, mēs precējamies par pāris privātu mājām, kas ir piebūvētas klāt un ir skreiceliņš, pa kurieni arī mūsu galā ienāk cilvēki skriet un sporto un gribās, lai šī puse arī paliktu aktīvāka, dzīvāka, nevis pilna ar krusiņiem. Kā stāsta iedzīvotāji, jau šobrīd laikam ejot kapi pietuvojušies mājām, radot zināmas neērtības sadzīves jomā. Pēc paša iniciatīvas sastādījuši eglītes, tā cerot kaut nedaudz nožogoties no kapu zonas, taču reāls risinājums tas neesot. Nevaram svinēt nekādas dzimšanas dienas, neko, jo zvanā kapučas zvani. Un lapas kā nokrīt, tā uzreiz redzam krustus un nu, tāds tā kā diskomforts ir. Un tāpēc arī gribētu, lai sakārto arī, ko pasaka, ko nosaka arī noteikti nr. 502, ka tie 300 metri jābūt aizsargu barjerai no kapsētas, kas mums ir 50 metri. Savukārt Cālīšu māja no kapsētas šobrīd šķirvien iebraucamais ceļš, paplašinot teritoriju īpašums vēl vairāk tikšot ieskauts kapu kopiņām. Mums jau tas nepatīk, jo galu galā mēs atstājam to Rīgas dzīvokli, tur nevar dzīvot vecu pensionāri, ko viņi tur darīs, iekārtojam to māju, lai mēs vecumdienās varam dzīvot. Un tad vēl arī mēs esam nākuši pilsētai pretī pārdevām to biatlona trasi, kas viss bija un visu, un tagad mūs grib ņemot un vienkārši izsvēpēt, jo mums vienkārši tik tuvu ir pienācis viss klāt, kad mājas vērtība krītās un vispār te nekas vairs nenotiks. Kapu pietuvošanās dēļ saimnieki atteikušies arī no saulēk iecienītās akas, taču lielākās bažas tiek paustas par plānotās teritorijas grunts sastāvu. Tur ir tas purus, tur pat cilvēki tā, kas nav. Tur neviens nesteigā. Jā. Tur tagad, ja tur kapus taisa, tas nezinu, kādās tradīcijās tas ir, kad met ūdenī to zārku. Jā. Un šeit un atkal ir māls. Pašvaldība pati patreiz izstrādā savu karjeru, kurā ir ļoti bagātīgas smilciegūves, kuru varētu 4 km attālumā aizvesti tur sabērti 20 tūkstoši kubus smilts, tas nebūtu nekas. Un izveidot šo kapu teritoriju tā, nekā viņa pienāktos, ko prasa, teiksim, arī pēc apbedījuma notiekumiem. Pret argumentu vidū tiek minēta arī naktsvīvoļu un griežu populācija, kā arī satraukums par kapu pietuvošanos blakus esošajai Smeceres sila sporta bāzei. Estrāde, Smeceres sila sporta bāze, kapi, visi atrodamies vienā faktiski rajonā, un šīs skaņas jā, pārnesās no vienas vietas otras. Tā situācija varbūt no ētikas puses nav ļoti pareiza vai laba, bet tai pašā laikā tas viss ir izcinājums ar aizsargsienām, ar barjerām, ar kokiem, ar stādījumiem. Tikmēr iedzīvotāji meklējot lētāko un viņuprāt pilsētvidē labāko risinājumu nāk klajā ar saviem priekšlikumiem. Varbūt kapsēta ir jāveido ārpus Madonas pilsētas teritorijas, vai tie ir sarkaņu virziens, vai tas ir roļu virziens. Nu, katrā ziņā nevajadzētu viņu piedzīvojamām mājām. Taisīt. Kā uzsver Ķeveris, alternatīva vieta ārpus pilsētas meklēta jau sen, izvērtējot gan karjeru ezera apkārtni, gan tuvējo kapu paplašināšanas iespēju. Taču uzklausot madoniešu vēlmi tuviniekus guldīt pilsētas teritorijā, cits risinājums šobrīd nav rasts. Tikmēr aktīvākie iedzīvotāji turpina protestēt, argumentējot savu viedokli. Tie iebildumi diez vai tiek pat lasīti, ja? Jo neviens ar slavinošiem rakstiem, es domāju, nav uzstājies. Tikai ar nu, tādiem kas saka argumentiem pret, bet neviens pret arguments pat nekur netiek, kas saka par to runāts. Ja? Nu, te izskatās, ka šitai ir viss ideālākā vieta. Pirms top tehniskais projekts kapiem, visi nākam kopā 100 reizes, runājam, kā mēs to uzbūvēsim, kā mēs uztaisīsim, katrs ieklausamies katrā, kā to izdarīt pareizi, lai nebūtu pēc tam pārmetumi, ka pašvaldībā kāds izdomāja, ka būs šitā. Solot uzklausīt tik vienu, kā arī kapu izbūves gaitā ievērot visas likumdošanas prasības, jau pirmdien madonieši tiek aicināti uz kārtējo sapulci domas ēkā saiet laukumā viens.